Tā! Jāpalaiž mašīna. Jau uzgāzē? Var jūs, ka gāze uzpildījusies. Sāk, es pareklamēšu tagad nedaudz gāzes sistēmas. Man ir Corsa, 1-2 motors. Un braucētā gāze sanāk 370 eiro uz 100. Un nekas nesmird. Un atgāzes vispār nav nekāds, varētu teikt. Nesmird vispār pēc nekādiem CO2. Benzīns nenormāli smird, es nevaru benzīnu parvokt dīzeles, kad dīzeļu mašinā, ja es sēžu, man pēc kaut kādām minūtes sāk nenormāli galvu sāpēt, un es gribu ātrāk ārā no tās gāzes kameras. Un tad ar gāzi sanāk lētāk, bet vēl viena priekšrocība ir, vēl viena priekš maniem ir tas, ka ar gāzi es kaut kā mentāli nevaru nemazam. Gāze riktīgi mazāk piesārņojuma veidā, man liekas pat pa pusi mazāk, vai būtu pat vairāk nekā pusi. Un tad es tā, ja es braucu, tad man gribas ar kaut kādu tīru sirdsapziņu braukt. Vēl viena lieta, ka piemēram, es braucu kaut kur, nu es pārsvaru braucu uz laukiem un kaut kur vēl nezinu kur. Tas nāk divreiz lētāk nekā ar benzīnu automātiski. Būs vēl mākas ceļa nodokas, bišķiņ mazāks paliek kaut kas tāds. Braucot uz piemēram, tagad es braucu, nu tūlīt es braukšu garām, un tur ir koki izzāģēti. Un es nezinu, dažreiz pabraucu garām izzāģētam mežam, vienkārši nezinu, sirds sažņaudzās, un vienkārši gribās visko teikt svolači. Bet tas tā, es nezinu, baigi žēl, ka kokus izzāģēja. Varbūt ne pat pašu koku būtību, bet vienkārši žēl, ka nu, tu vienkārši paim un nozāģēja kaut kādu dzīvību. Tā man zvana, bet es nevaru parunāt tagad. Nekur te tieši izzāģēts. Jā. Tālāk par semināru aizvadīto. Kas bija seminārā? Tā bija intensīvais kurs par garīgiem skolotājiem. Un tad Enrico pakārās pie tēmas garīgais skolotājs. Viņš saka, es nesaprotu, kas tāds ir. Mēs savādāk to iedalām. Vienam tā garīgie skolotāji, tas ir kaut kas cits. Ko nozīmē garīgie skolotāji? Nesaprotu. Un kroč, pirmās 20 minūtes no tā pasākuma kaut ko viņš tur mocās izburtot, lai cilvēki to saprast, kas saprast. Beigās viņš saka, nē, stop, mēs nesaprotam, ko jūs ar to gribiet zināt, mēs nesaprotam, kas ir garīgais skolotājs. Mēs vienkārši varam pateikt to, kā mēs to redzam, ka mēs to saprotam, vai jūs to gribiet. Un tad viens cilvēks saka, nu jā, ok, labi, mēs to gribam, jā, visi tā, jā. Ok, tagad aizslokam visu šito projām. Un viņš iedalīja garīgos skolotājus trīs kategorijās. Pirmais garīgais skolotājs ir arī, kā viņš teica, vairākas reizes, tulkojumā nevar to tā precīzi pateikt, bet viss vienkāršāk, kā to būtu saprast, ir gaismas nesējs. Garīgais skolotājs ir tā kā enerģijas gaismas nesējs. Tas nozīmē to, ka tu nonāc saskarsmē ar viņu, tu dabūni to enerģiju, to sajūtu, to, nu vienalga kā tā sajūta prieks, mīlestība, sajūsma, jebkāda pozitīva, iedvesma, radošums, ka tas ir pirmā pārkāpa skolotājiem, kad dabūni garīgumu, vienkārši būdams blākus, kad dabūna to enerģiju būdams blākus, un šādu veidu skolotājs saucās gaismas nesējs, viņš tā teica. Un viņš teica, ka daudzās pasaulēs ir tādi, daudzās pasaulēs viņi atnāk pēc vajadzības iemesls, ja tas ir vajadzīgs, ja tas nav vajadzīgs. Tālāk ir garīgais skolotājs numur 2 ir tas, kas caur pieredzēm šajā konkrētajā plaknes virsmā, zemes virsmā plaknē. Viņš teica, pasaules plakne. Šajā plaknē, šajā realitātē, tas skolotājs ir tas, kurš iegūst, teiksim, konkrēt uz šīs plaknes pieredzes, izmācās tās pieredzes, saprot tās pieredzes, un viņš ļoti daudz ko var izskaidrot, lai citiem cilvēkiem atbrīvotu ciešanas, citiem cilvēkiem samazinātu ciešanas. Un viņš to teica, tas tā kā prāta skaidrotājs, prāta apskaidrotājs, apskaidrotājs, izskaidrotājs. Nu tā es sapratu, ka tas ir tāds tā kā pieredzes bagāts cilvēks, kuram, nu varētu teikt, dzīvē veicās, visur veicās. Nu tā. Un viņš caur savām pieredzēm, kā viņš mantojas garīgumu, kā viņš mantojas izpratni, var izskaidrot, paskaidrot citiem, tā kā šeit darboties, kas šitas viss ir, un tādā garā.
Nu, piemēram, tāds varbūt tos izskaidrotais skolotājs, es domāju, Latvijā pat var dabūt. Tos gaismas nesējus, nu tagad manas domas, tos gaismas nesējus varbūt var Latvijā dabūt reti jau, bet es domāju, noteikti caur channeling to var mierīgi dabūt, jo caur channeling tik daudz sajūtas nāk cauri, kad īsti tāpat nevajag nevien citu meklēt, tu vari vienkārši channelingu dabūt. Bet principā arī tie, kas enerģijas dabū no citām pasaulēm, viņi arī caur channeling to visu dabū un tā kā īsti nav atšķirības. Nē, nu, protams, ir atšķirība, kādam aiziet pie tādu, lai saprastu, kas tas ir, bet es domāju, tas, kurš channelingo, viņam īsti nav atšķirības. Gan nē, varbūt arī ir atšķirība, ja tu aizēji dabūt gan caur channeling tās sajūtas un dabūt kādu, kurš tās sajūtas var panest tev pie kādu nu, garīgu tādu gaismas skolotāju, kurš tā kā to enerģiju caurstrāvo, tā kā caur būtību caurstrāvo, to augstākās enerģijas traucāvo caurstrāvo, lai tu var plakus sēdot tos sajūst vai kaut kā būtu telpā tās sajūst. Tā, vēl kas tāds interesants ir. Un trešais skolotājs, kā viņi teica, tā ir pieredze, tā ir dzīve, tas ir tavas pieredzes, tās ir tavas pieredzes. Un tas mums katram ir skolotājs, tas mums katram ir paraugs, tas mums katram ir tā kā virzītājs un mācītājs. Ka tās ir pieredzes. Tas bija trešais garīgais skolotājs, ko viņš teica. Un ceturtais ir pilns ar visādiem skolotājiem, dažādiem ļoti krāsēniem, ļoti raibiem, visādiem ierobežotiem, neierobežotiem, visādiem. Kad viņš teica, tā kategorija tik liela, ka turpat nav jēga iedzināties, galvenais ir saprast šitos trīs. Bet kas bija incinākais cilvēkiem prasa, nu jums ir kāds jautājums, viens neko nejautā. Un man nāk riktīgi daudz vēl kaut kas cauri, man nāk riktīgi vēl visādas informācijas. Un tad viena no tām bija Enrico, nu kas ir dvēsele? Viņš tā dvēseli pieredžu apkopojums, dvēseli pieredžu šitā pieredžu bagātība, dvēseli pieredžu apkopojums, sakopojums. Un viņš prasīja, kā rodas dvēseli, un tad es saprotu, tas aiziet pa līmeņiem. Un viņš saka, tā līmeņa, kad rodas apziņa, tāda vaza forma apziņa, nu varētu teikt apziņas loda, un viņa iet zemāk, tad viņa iemiesojās dvēselēm. Pirms viņi grib iet šajā visumā, viņi iemiesojas dvēselēm, un dvēsele savukārt ir pieredžu apkopojums, nu tie aspekti visi, dvēseļu aspekti. Un savukārt tie dvēseļu aspekti, piemēram, okay, mēs gribam pieredzēt šo zemi, mēs gribam pieredzēt šo pasauli, mēs gribam pieredzēt šo pasauli, tad tā dvēsele sadalās pa aspektiem. Piemēram, vienā pasaulē es esmu Enrico, vienā pasaulē es esmu tirgotājs, vienā pasaulē šeit es esmu kaut kāds nesaprotams cilvēks, kas runā kaut kādu sviestu. Vai arī kaut ko ļoti uzskatām pareizi, nu es nezinu vienalga. Un kad tās visu pieredžu apkopojums ir dvēsele, kad tu visu pieredžu apkopojums ir dvēsele, kad dvēsele izvēlās kaut kur piedzimt, nezinu, inkarnēties kaut kādā no pasaulēm, pirmkārt kādā pasaulē. Es saprotu, ka šajā fiziskajā pasaulē visā visumā ar pasaulēm, arī Enrico pasaulē, ir astrālais ķermenis. Lai tur varētu brīvi ceļot, ir astrālais ķermenis, tur var ceļot tur, tavs enerģētiskais ķermenis visur var ceļot, un tavs enerģētiskais astrālais ķermenis var arī ieiet šajā ķermenī iekšā un salāgoties ar šo ķermeni un pieredzēt vēl zemāku, kas ir fizisks, viss ir fizisks. Tā kā salinkojās ar ķermeni, lai varētu pieredzēt, kas ir fizisks. Dvēsele nevar šitas te astrālais ķermenis, enerģētiskais ķermenis nevar pieredzēt to, kas ir fizisks, viņš viņam tā kā cauri iziet un tādā tālāk garām. Dvēseles savukārt kaut kas, ko es sapratu, kaut kas ir nenormāli milzīgs, kas ir informācijas apkopojums, pieredžu apkopojums. Tālāk virs dvēseles, kas bija kaut kā es tur īsti neatceros to secību, bet to, ko es sapratu, ka vēl virs viņš tā, Enrico, man tā kā saka, nu, ja tu gribi iet, būs baigi enerģijas atdeva, vēl augstāk, iet, būs baigi enerģijas atdeva. Jo tad es saprotu, kas bija tāds visums, tad tā dvēsele tā kā ienāk tajā visumā, un tas visums ir pilns ar visu kaut ko dažādām lietām, un tad tur notiek tā miedarbība, enerģija pielāgošanās, tā kā tādas, nezinu, zinu, tā kā, lai tu ceļot šajā kosmosā, tev vajag dvēseli un astrālo ķermeni, tas viss tev tiek izveidots, tu visu tur dari, tu tā kā kokas aknis, tu tur visur aizložņā, kur tu gribi, savāc pieredze, ejam atpakaļ. Varbūt tas pat ejam atpakaļ patstāvīgi notiek. Un tad viņš prasīja, viens prasīja, nu kas tad bija pirms dvēseles? Un tad es Enrico saka, nu tur būs baigi jaudīgi, tu gribiet es tā? Nē, vēl nē, nu es nejūtos, ka man baigi gribas tur ložņāt vēl pa augstākiem failiem. Bet kas, ko es dabūju bija,
kad tev ir tā visuma, vēl ir super baltā gaisma, kur bezmazē viss ir vienkops, viss ir viens. Viss ir vienkops, viss ir viens. Viss ir vienkops, viss ir viens. Super balta gaisma, es vienkārši dimantiski vizuļojuši super balta gaisma. Tas bija tas, kas bildēs nāca. Un, kad no tās gaismas iznāk ārā tā pati gaismiņa, kas ir kaut kādā, es nezinu, super mīlestība, es nevaru izstāstīt. Bet viņi ir tā kā, ko es redzēju, tad maziņi punktiņi. Tāda gaismiņa iznāk, tā enerģijas daļiņas maziņi punktiņi. Un ar tiem maziņiem enerģijas punktiem tiek uzlikts tā kā informācijas, tā kā imprints, informācijas štamps virsū. Tā kā tam mazais punktiņš vienā pusē ir informācija, bet visā kopumā viņš ir tas mazais spīdīgais punktiņš, viņš ir tā kā tīklojums, viņš ir tā kā tāda enerģiska tāda lodīta, tā kā tāda tīklojums. Un ka tā informācija enerģiskā lodīta ir tava personība, esi tu pats, ir tava apziņas tā kā saikne. Un tas, ko es sapratu, ka kāpēc ir tie enerģijas punktiņi maziņie? Tie enerģijas punktiņi ir, lai viņi ir tajā pašā enerģijā, kādā ir tā super baltā gaisma, līdz ar to viņi patstāvīgi ir saistīta. Un informācija virsū ir tā, tas šabloniņš informācija, tas ir tu, tas ir tavs personība, tas ir tā kā tavs šablons, ka viņš dēļ tā mazajām daļiņām ir saistīts ar to super balto enerģiju, super balto visumu. Viņš ir tā kā tā baltā enerģijas daļiņas palīdz tā informācijai saistīties ar visumu. Un tas vienāk vienkārši attālināts no visuma tā super baltās gaismas apziņas attālināts tā kā desants aiziet ar tavu informāciju, pats virzās pēc savas informācijas, pats virzās pēc savas pieredzes, pa visumu, viņš ieiet tad vai viņam izveido dvēseli, dvēseli savukārt ir lielāks un lielāks paplašinājums tam visam, lai varētu, ok, tagad mēs varam kaut ko darīt, un tagad ko mēs daram? Pēc informācijas man ir, es esmu radošs, es esmu intelektuāls, es esmu kaut kas ar datoriem, vai es esmu māksliniecisks, es esmu muzikāls, vai es esmu ģimenes cilvēks, un līdzīgi. Pēc tā paņēm tā dvēsele, ok, mēs saprotam, varētu te un te pieredzēt, aiziet vēl tālāk. Bet man baigi interesē, kas ir tie super baltajā gaismā. Nu, piemēram, un arī to, ko Enriko saka, nu, piemēram, tas, ko es tagad stāstu, nu, reāli, viņš, kā, tas nekas nav, tas neko nenozīmē. Bet jautājums ir, vai tas tev palīdz nepalīdz? Ja tas nepalīdz, nu, un man radīja interesi, jau, kas tie super gaismā ir, kā tur tas un tas, vai tas vispār ir reāli, vai tas vispār ir īsti, nu, es gribētu redzēt, kas tur ir. Un vēl es gribu nenormālo ķermeņu iziet ārā, lai varētu, nu, tagad, jā, jūs tur čuvaki, visu kaut ko tur stāstiet, tur blā, es gribu sajust uz savas ādas, kā ir būt tajā pasaulē. Nu, labi, es esmu sajūtis, bet es gribētu tā, tagad es izkāpu no ķermeņa, tagad es esmu savā istabā, ok, viss kārtībā, es esmu kaut gan nesaprotam lodi, es kaut kur tuli teleportēšos, aizējam pie čuvakiem, aizējam pie onkām, parunāt mirušo pasaulē, pastīties, parunāties tur un iztaigāt visu visumu. Un vēl ko es sapratu, ka par tām enerģiskām tām dvēselēm un tām enerģiskajiem tiem ķermeņiem, kas tur tālāk sadalās, kad astrālo enerģiju mēs vēl fiziski varam redzēt un sajust. Bet ja mēs ejam vēl augstākos tos ķermeņos, viņus vairāk nevar redzēt un nevar sajust fiziski. Pat astrālais ķermenis viņi nevar redzēt un nevar sajust. Viņi kaut kur vispār citā enerģijas līmenī, enerģijas dimensijā darbojās. Bet viņi fiziski var redzēt visus mūsu, bet mēs viņus vispār neredzam. Kad viņa enerģija ir tik smāla, ka viņa vienkārši nav uztverama, bet viņi var uztvert visu raupjo. Un arī kaut kādas atsevišķas slāņas viņi nevar uztvert. Nu, un tad salikums kopā, ko es vispār sapratu, ka viss ir enerģija, un tā enerģija darbojas diezgan sistemātiski. Sistemātiski. Nu, un tad paliek jautājums, kas tad ir Dievs? Dievs ir, to, ko čovēks saka, Dievs ir, nu, pirmkārt jāsaprot, ko tu saproti par Dievu, lai mēs varētu atbildēt savu jautājumu. Nu, es saku, nu, to, ko es viņam prasu. Un tad viņi saka, nu, tad viņi iedala to divos variantos. Pirmkārt, Dievs ir viss tas, kas ir. Viss tas, kas ir Dievs. Bet ja mēs skatāmies uz Dievu, ko pārsvarā reliģijās un visur pārējos grūž iekšā, tad to viņi sauc par augstu, ļoti augstu frekvences, mīlestības, apziņu, ļoti, ļoti augstu, kas ir bez formas, bez laika, vispār kaut ko vēl virs esības krietni augstāk. Varbūt tā ir tā pasaule, varbūt tā ir tā apziņa, nu, manā, nevis varbūt, bet tā ir tā apziņa,
kas veido visu esību, tā superbaltā gaisma, tā ir tā, kas veido visu esību, visu to enerģiju esību. Tad, nu, tad Dievs ir super augsta, radoša mīlestības enerģijas apziņa, kas visu laiku patstāvīgi ir. Nu, protams, daudz grib uzturēties, tur jau tur nenormāla eiforija ir, nenormālāka eiforija. Tur vienkārši viss tiek aizklots projām, tā kā absolūti atbrīvojies, tu jūties beidzot. Bet tie, kas ir cipīši, tie, kas uz cipīšiem, viņiem tā super mīlestības gaisma nu, neinteresē. Viņiem vairāk interesē saprast, kas ir tā matērija, kas ir tas mazais, kas ir tas, nu, tā, kas ir tas, kā tas darbojas, kas tas ir. Viņi vairāk ir tā kā, davai, mēs esam šeit nezināmā vietā, davai, kas tas ir, darbojamies, ko mēs no tā sapratam, kas tas ir un tamlīdzīgi. A tie, kas vairāk ir tā kā tādi garīgāki, viņiem pofīgi viss tas, davai, mums vajag izbaudīt, tie gan Riko, priecāties, kur lai vēl aiziet papriecāties, un viss ir tik interesanti. Ā, vēl viena lieta. Bieži vien ir tā, ka čuvaks smējās, un es vienkārši saku, viņš smējās. Piemēram, sievieti uzdod jautājumu, es vienkārši saku, viņa smējās, un tas čuvaks smējās. Un tad viņš reiz apvainojās, es saku, nu ne jau smējās, ņirgājās. Neviens nekad neņirgājās. Viņš vairāk smējās no nenormāli liela prieka. Viņam vienkārši smiekli nāk, jo tas ir tik liels prieks beidzot būt kontaktā, beidzot redzēt tik lielu dažādību. Tas ir tik wow, tas ir tik interesanti. Viņi sāk priecāties, smieties un staigāt riņķī. Tas ir nenormāli interesanti. Un tad vēlreiz, kad pēcēm ar Niku runā, īsmā Nikam nenormāli krūta enerģija bija pēdējo reizi, kad es redzēju viņu. Un kad vārdi ir ļoti liels ierobežojums īstenībā, un vārdi ļoti liels pārpratums var sanākt. Un līdz ar to tas ir tā kā ierobežojums. Un es mazam agrāk nebija tā domājis, bet tagad, kad channelings sākās, tas ir ļoti liels ierobežojums. Vienu vārdu cilvēks var uztvert pilnībā dažādāk, sajūta līnija pilnībā dažādāk. Un tu saki, nu ne jau tas. Viņš saka, nu ne tā nav. Es saku, nu ne jau tā, kā tu to saprati. Un tad vajag stāstus, un tad caur stāstiem. Okay, tagad es sāku saprast. Nu jā, manā vārdā tas tulkojās tā, tavā prātā tas tulkojas tā. Tas ir divas dažādas lietas uzreiz. Un tas ir bišķiņi apgrūtinoši cilvēku vārdiem. Paldies par skatīšanos. Un uzrakstiet komentārus, uzrakstiet vispār, ko jūs domājat. Un būšu pateicīgs. Paldies!